Magnētiskās rezonanses centrs Diamet ir dibināts 2006. gadā. Tas tika darīts ar mērķi piedāvāt dažādas radioloģiskas izmeklēšanas. Sākumā bija tikai viens magnētiskās rezonanses aparāts, bet darbībai paplašinoties tika iegādāts arī otrs. Esam sākuši piedāvāt arī ultrasonogrāfijas un dažādas ultrasonogrāfijas asinsvadu izmeklējumus, kā doplerogrāfijas. Runājot par magnētisko rezonanci, jāsaka, ka magnētiskā rezonance ir unikāls izmeklējums un unikāla metode tādēļ, ka salīdzinot ar citiem radioloģiskiem izmeklējumiem, kuros daudzos mēs izmantojam attēlu iegūšanā ionizējošo starojumu, kā mēs zinām, rentgena starus, kas vairāk vai mazāk tomēr ir kaitīgi mūsu organismam, tad magnētiskā rezonance kā izmeklējums ir pilnīgi nekaitīgs cilvēka organismam, jo šajā izmeklējumā, lai iegūtu attēlus, mēs izmantojam tikai spēcīgu magnētisko lauku un magnētiskā lauka īpašības. Ar magnētiskās rezonances palīdzību var iegūt ļoti precīzus orgānu šķērsgriezuma attēlus. Var precīzi izdarīt secinājumus par dažādu orgānu funkcijām, patoloģijām. Līdz ar to magnētiskā rezonance palīdz izmeklēt orgānus un orgānu sistēmas. Magnētiskā rezonance raksturojas tieši ar to, ka ir ļoti labs šis mīksto audu attēlojums. Varbūt mēs nevaram tik labi izteikties par kaulu struktūrām, kur varbūt labāk ir pielietot tādas metodas kā kompjutertomogrāfija, tad, ja mēs runājam par mīksto audu attēlojumu, tad viennozīmīgi magnētiskā rezonance ir pārāk par citām metodēm. Magnētiskā rezonance ir unikāla arī ar to, ka, piemēram, mēs varam izmeklēt asinsvadus. Un atšķirībā no citām metodēm mēs varam izmeklēt asinsvadus bez speciālas kontrastvielas, jeb tā krāsvielas ievadīšanas, lai mēs varētu vizualizēt šos asinsvadus. Magnētiskā rezonance strauji attīstās un ir viena no tādām straujāk progresējošām radioloģijas nozarēm, galvenokārt pateicoties šai straujai tehnoloģiju attīstībai. Un šodien, kā jau es minēju, tāda rutīnas izmeklējumi ir šie galvas smadzenes, muguras smadzenes, mugurkauls, bet šodien mēs izmeklējam arī visus citus orgānus. Mēs varam izmeklēt arī sirdi, mēs varam izmeklēt sirds funkciju, redzēt sirdi kustībā. Mēs varam izmeklēt asinsvadus visā ķermenī, mēs varam spriest par kādu asinsvadu sašaurinājumu un tālāk, vai citu patoloģiju, un tālāk jau rekomendēt ārstēšanas taktiku. Mēs ar magnētisko rezonanci varam izmeklēt, piemēram, galvas smadzeņu funkciju. Mēs varam magnētiskā rezonancē pateikt, kur atrodas kādi specifiski centri, kas atbild par kādu noteiktu smadzeņu darbību. Pateicoties tam, ka magnētiskā rezonance ir nekaitīga, var izmeklēt grūtnieces, nekaitējot auglim. Magnētisko rezonanci izmanto arī locītavu patoloģiju izmeklēšanā. Bet arī šai metodē ir savas kontraindikācijas, jo ir ļoti spēcīgs magnētiskais lauks. Tādēļ nevar veikt izmeklējumus pacientiem ar sirds stimulatoriem, ar neirostimulatoriem, kā arī pacientiem ar metāliskiem implantiem ķermenī. Tādēļ pirms izmeklēšanas notiek kārtīga izjautāšana, bet citos gadījumos ar magnētiskās rezonances palīdzību visi ceļi vaļā jūsu ārstēšanai.